Labvakar visiem piekdienā, 1. jūlijā, dienā, kad Latvijas futbola virslīga ar LMTS Traumas un Sports.com televīzijas starpniecību ir sagatavojusi grandiozu izrādi. Rīga FC komanda uzņem Latvijas čempionu futbola klubu Liepājas konto stadionās. Ar bumbu Rīga komanda Oļegs Timofejevs izšķirās par Talsitienu un šādā brīdī Talsitiena ir tieši tas, kas ir vajadzīgs. Laukums ir slidens un ļoti grūti paredzēt, kā bumba atliks. Un Kameš ar bumbu malā, tas vienmēr ir bīstami. Kameš pret Kņazevu. Un Kameš sīt stūrī vārtu staps, kas par momentu pieņēma lēmumu Kameš neordināru lēmumu. Un uzbrukums veido Strumi Torres un sīt bumbu prom Rīgas komandas aizsargs. Viens pats paliks pie bumbas, sit Vorobjovs un ļoti tuvu vārtiem īstenībā, ļoti bīstams sitiens. Jeņins neizšķirās par piespēli, bet sanāk joprojām uzbrukums sitiens pa vārtiem un ļoti bīstama situācija. Vispirms bīstamākā situācija un izspēlē ar kreiso malu centrējums un šeit Kameš vai Litovka, Litovka, bet šeit klūks. Futbola klubs Liepāja vārtos Pavels Doroševs un tagad bīstamā situācija bumba rokās Igoram Ļetovkām. Kā jau teicu, viņš ir aizsargs un balsta pussargs vairāk. Punculs! Sitiens vārta rāmī, Eriks Punculs. Kādu no favorītiem, kādu no turnīra tabulas līderiem, tā teiksim. Visu cieņu, protams, Daugavpilī. Punculs! Atpakaļ Punculs un vēlreiz sit Punculs. Vārtu rāmī šoreiz reti, kad viņš saņēma piespēles, bet ar katru minūtu kluks drošāk jūtās laukumā. Tagad vēl drošāk jūtas pretnieks sod laukumā. Rīga turpinās ofensīva. Un jau pretuzbrukums uz Rīgas vārtiem. Aizmugure stāv Vladimirs Kameš. Izgājiens viens pret vienu. Var dot piespēli Kameš. Lieliski sitiens garām vārtiem. Ja spēlē Spartaks uzvar, tad viņam būs mīnus 8 pret Spartaku, kas ir daudz, bet kādu mīnus 8? Tagad fantastisks moments Rīgai, bumba kaut Rīgai un pēcīdzāk Erikam Puculam. Tagad ideāli iespēja sīties pa vārtiem un vārtu stāps, kas par momentu Ivānam Sergejevam. Horvāts. Un Horvāts ļoti smuki nospēlē tagad, kas tālāk cekos sīties pa vārtiem. No Asaleņķa vēl viens sīties bloķēts. Dosies Rīga komanda uz sloku, lai uzspēlēt pret čempionu līderi, kas par momentu tagad Werneram Apiņam. Jo daudz skyboxu bija pārpildīti proti VIP ložas un tagad pēdējās sekundes sitiens bakstīšanās un bumba ir ārā no Rīgas sodlaukuma. Varbūt daži skatītāji arī neredzēja šo momentu, jo tas bija pēdējais moments šajā mačā, jo spēle ir noslēgusies 0 pret 0. Rīga un Liepāja izspēlē neizšķirtu 13. kārtas pirmajā spēlē.